Tas jau ir mans mērķis, panākt, ka mums ir liela kopēja izpratne par to, kur mums vispār ir jāvirzas. Un es runāju ar tiem spēkiem, kuriem plaša kopumā saprat, ka mums varētu būt līdzīgi uzskati un sarunās aizvien vairāk apliecinās, ka ir. Un tās pretrunas, kas ir starp šiem četriem politiskiem spēkiem, tās ir mazāk nekā tas, kas ir kopīgs. Krišjāņa Kariņa vismaz publiski izrādītu optimismu par četru partiju spēju sadarboties vienā valdībā šonadēļ neietekmēja nekas. Ne fakts, ka Nacionāla apvienība atteica iepriekš saskaņoto tikšanos ar progresīvajiem, ne apvienotā saraksta valdes aicinājums jaunajai vienotībai straujāk virzīties uz valdības rīcības plāna izstrādi trīs partiju koalīcijā. Arī progresīvie, kuriem jaunās saimas frakciju pārstāvju sanāksmē burtiski tika ierādīta vieta starp opozīcijas partijām, no koalīcijas veidošanas sarunām paši tomēr nav izstājušies. Iespējams, tieši premjeri iedrošināti. Kariņš piedalījās arī sanāksmē, kurā sapulcējās jaunās vienotības topošā frakcija, kas ar 26 deputātiem būs lielākā 14. Saeimā. Arī saeimas jaunpienācēji no reģioniem Kariņa autoritāti koalīcijas veidošanā neapšova. Cik partijas premjeras gribēs valdībā, tik viņi arī atbalstīšot. Šeit nav bijis domstarpību. Mēs tiešām negribētu vairāk fokusēties uz šo cik, bet kā veidot šo valdību, lai tiešām tā būtu. Īsta un ieglaicīga valdība. Nu, mums jaunajā vienotībā ir tātad izveidota darba grupa, kas nodarbojas tieši ar sarunu vešanu. Un, nu, es kā jaunais deputāts atbalstīšu politisko spēku, no kuras esmu ievēlēts. Un uzticēšos tātad darba grupai, kas vada. Par to ir runāts, un par to, man liekas, katrs domā, tad, kad klausās ziņas televīzijā. Bet es uzticos savai partijai, tāpēc es arī tur esmu, un es uzticos tiem cilvēkiem, kuri vada šīs te sarunas. Tāpēc man nav pamatā apšaubīt to, ko viņi dara un domā un virs tālāk. Jūs esmu pārliecināti, ka viņi izdarīs tā kā labāk Latvijai. Kariņam nedēļas otrajā pusē atkal dodoties uz Eiropadomi, uz vietas palikušie jaunās vienotības pārstāvi nozaru grupu sarunas par valdības darbiem noturēja divpusējo tikšanos formātā. Atsevišķi ar apvienoto sarakstu Nacionālo apvienību un progresīvajiem. Tā esot nevajadzīga laika vilcināšana, uzskata jaunās vienotības potenciālie partneri labēji centriskajā flangā. Uzsverot, kreiso iekļaušanu valdībā darbu tikai apgrūtināšot. Viens no apvienotās saraksta līderiem, Zaļās partijas vadītājs Edgars Tavars uzskata, neesot labi arī tas, ja Kariņa motivācija esot nevis ideoloģiska, bet taktiska. Ja mēs jau startā domājam, kā un kurā brīdī, kam un kur likt veto, lai visu bloķētu šajā laikā, nu, tad tā ir problēma. Šeit neiet runa par to, ka kaut kur bloķētu. Un vēl sliktāk ir tas, ka mēs startā mēģinām domāt, kādu pārspējas jau startā, kad virvi varēs pārvilkt, re, kur mums tur būs mūsu satelītes progresīvi. Ja tā, tas ir, nu, tad tas ir ļoti slikti. Tavars arī noraida kā nepamatotas Kariņa bažas, par kurām dzirdēts kuluāros. Ka viņam neesot jēgas vadīt valdību, kurā nebūšot iespējams īstenot jaunās vienotības programmu. Neviena partija, kurai nav absolūta vairākuma parlamentā, pilnībā savu programmu īstenot nevar. Uzsver apvienotā saraksta pārstāvis. Savukārt Nacionālās apvienības līderis Raivis Dzintars apgalvo, ka nesot reāli jaunās vienotības iekšienē bažīgi apspriestie nākotnes scenāriji, kuros triju partiju valdību kopā ar Zaļo un Zemnieku savienību šūpotu vai pat gāstu nacionāļu. Mūsu sapricināta Raivara Lemberga ir daudz publiskā telpā mēģinājuši un faktiski vienmēr ir izgāzušies un ir pierādījies, ka tas ir tikai fantāzijas. Bažas, ka tur jūs varētu sabloķēties, tad šobrīd jūs tās noraidāt, šobrīd jūs neredzat neko tādu. Es vēl vairāk es uzskatu, ka tas ir nu, mākslīgi tiek izplatīts šāds mīts, lai gūtu taktisku pārākumu sarunās. Ja? Nu, ir kaut kādas intereses vienotībai, ka šobrīd atsevišķos jautājumos, piemēram, par progresīvo līdzdalību, koalīcijā ir atšķirīgs no Nacionālās apvienības, un šādas spekulācijas, izplatot publiskajā telpā, tie gūt zināms, nu, tāds taktiski, zināms, taktiskas priešrocības. Taču kas notiks, ja Kariņš tā arī nepiekāpsies? Vai tas nozīmē triju partiju vadību cita premjera vadībā, un ja tā, kurš tas būs? Izteikt šādas prognozes neviens īsti negrib. Arī nebijušais premjers, tagad nopienotā saraksta saimā pārvēlētājs Māris Kučiņskis. Viņš būtu ticamākais apvienības pārstāvis valdības vadītāja amatam, ja tāda vajadzība rastos, jo vēlēšanu kampaņas kandidāts uzņēmējs Uldis Pīlēns tagad ir paudis, ka aktīvā valdības darbā viņš sevi neredzot. Modelis, kurā Kariņš nav premjeras, šobrīd gan nebūtu loģisks, saka Kučiņskis. Stādoties jebkurš priekšā, jūs esat prezidents un jūs neizvirzat uzvarētāju
pārstāvi. Nu, pirmajā pieejā izvirzi no jautājums, kurā brīdī. Nu, kad izvirzīs, tad arī runāsim. Nu, protams, tikai nu, es ļoti ceru, ka šī ultimāta beigsies. Tas no Nacionālās apvienības un apvienotās raksta, tad par ultimātu jūs to nesaucat kategoriski? No ultimāts tā ir vienkārši atbilde. Nē, mēs jau nevienam nespiežam. Tā ir vienotības izvēle, kā jau es teicu. Ja viņi rada citas variants, viņi var paši ar progresīvajiem, ja nevar bez viņiem iztikt, var vienotībai pievienot. Ja mēs nedaram mūsu atbildi, nevar meklēt citas partneres, tur ir Lembergs, Lesers, nu, es ceru, ka tā nebūs.